Pirmā lieta, ko vajadzētu izdarīt, pirms gatavot plovu, ir iemērt rīsu salsūdeni. Vai ne? Tā, manī maziņas palīk. Beram iekšā sālīti. Tap. Tā. Tā pietiks un pārlējam ar ūdeni. Roka. Paņem roku malā, ūdenī, ja? Tā nevar, ročiņas neliekam iekš. Tā, pieliksim vēl sāla. Tu gribi izmaisīt? Es tev atnezīšu kociņu. Nu tā. Ūdens ir ieliet, sals ir pievienots, rīsi. Un tagad mums vajadzētu izmaisīt un atstāt uz pusotru stundu kā minimums, lai viņi mirkst. Un pēc tam mēs viņus mazgāsim un skalosim līdz šis te ūdens. Vairs nebūs šādā te baltā krāsā. Ūdenim jābūt ir dzidram. Pa šo laiku, kamēr rīsi mērcējās, mēs esam sagriezuši burkānus. Tādās kā šķēlītēs, pusaplīšos sīpolus un lielos kubiņos gaļu. Šobrīd mums ir cūgaļa. Tā, ņemam tad. Te mums ir puskrūze apmēram parastās salspuļķu eļļas. Tā. Šādi mums kurās katls. Ieliesim eļļu. Tā, šobrīd eļļa mums ir riktīgi uzkarsusi. Uguns ir diezgan liela. Tad ņemsim sīpolus un pievienosim, apcepsim sīpolus. Šeit ir apmēram kilograms sīpolu. Kā redzam, temperatūra ir ļoti laba, augsta un sīpolu mēs kārpā. Tas kā jau laukot ārā improvizēts maisāmais kociņš. Tā, mans palīgs šobrīd ir noguris un atpūsās. Čau! Tā, šobrīd mums sīpoliņi apcepušies zeltaini brūni, viss liekais ūdens ir izsvēkojis, tad šobrīd pievienosim gaļu. Beram iekšā. Tā, šobrīd gaļa ar sīpoliem ir apcepusies. Kā redzat, sīpola nav sadeguša, gaļiņa ir smuki brūna un vienkārši smarža ir dievīga. Tā, šobrīd tad ņemam mūsu burkānus un pievienojam klāt burkānus. Tā, un iemaisam visu. Visu iekšā. Burkāni ar gaļu ir smuki apcepušies. Burkāniņš ir mīksts palicis tāds. Un šobrīd pievienošu vienkārši laplantas cūgaļu garšvielu. Nu, katrs tur speciālās nav, tāpēc vienkārši pievienojam klāt. Iemaisam. Nu, ja vajag katram pēc gārtas, kādam vajag vairāk, mazāk kaut ko. Kad viss smuka apcepies, gatavs, mēs pievienojam vārdu ūdeni. Pievienojam vārdu.
Tā. Ūdeni vajag pievienot tik daudz, lai vienkārši lai mums nosaktos visa gaļa mums smuki nosaktos ar šķidrumiņu. Pievēsim ūdišķiņu. Šādi. Šinī brīdī mums vajadzētu samazināt uguni. Un uzlikt vāku. Uzliekam vāku. Šādi. Un tagad 40 minūtes vienkārši gaidam, kamēr mums sasautēsies. Tā, pa to laiku, kamēr mums sautējās gaļa, mēs varam iziet visu balceru. Varam paņemt, izkalot rīsus. Tā, rīsi mums ir izkaloti. Kā redzams, šobrīd jau viņus var redzēt caur ūdeni cauri. Tā, gaidīsim, kad būs buljons gatavs. Tā, šobrīd ir pagājuši 40 minūtes. Šādi ir sasaltējies viss mums burvīgi. Tagad mums jāņem rīsi. Vienkārši viņi jau ūdens ir noliets liekais. Un liekam virsū buljonam. Pēc brītiņa parādīšu, kā tas izskatīsies. Ielicis rīsus. Tagad mēs uzmanīgi, vienmērīgi vienkārši izlīdinām pa visu virsmu. Šādi, tā kā jūs redzat, kad pietrūks mitruma, tad mēs vienkārši šķidruma pievienojam vērdošu ūdeni. Mums jāpievieno tik daudz, lai mērcīte paceļās virs rīsiem. Apmēram centimetru divus. Tad, kad ir pietiekami daudz ūdens, apmēram centimetrs virs rīsiem, tad paņemam, nogriežam ķiplokam apakšu un ieliekam šādi, iespiežam viņu pa vidu. Un liekam virsū vāku un gaidam apmēram stundu un skatāmies, kas būs. Nu ir pagājusi bišķiņ vairāk kā stunda. Šādi lūk, rīsi visu ūdeni ir savākuši, sasūkuši sevi, izņemam ķiploku. Viņš ir visu atdevis jau. Un šis mūsu gatavais rīsi ir mīksti. Super! Nu, šādi izskatās mūsu gatavais produkts. Tā ir mazākā šķīvītī. Tā, gaļa ir vienkārši ideāla, izsaltējusies, mīksta. Burkāniņi ir superīgi. Tā, ka nu, gatavojiet un labu apetīti. Nu, šobrīd notiek degustācija. Šis ir visneuzpērkamākais degustātors, tikko pēc miega. Kā tev garšo plaus? Ko? Garšo? Garšīgs, jā? Saulītis bija tikai.